Re! Viss ēters ir te! Ventspils novadā jaunajā mācību gadā vairs nestrādās Anahites pamatskola, kas darbojās nomaļajā stiklu ciematā. Skolēnu skaits nav atbilstīgs reālajām izmaksām un specializēto internātskolu likvidēs. Vai, lai pievērstu uzmanību slēgtajai skolai, kurā mācījās bērni ar īpašām vajadzībām un sniegtu atbalstu, stiklu ciematā izskanējis arī Liepājas Austras bērnu koncerts. Anahites pamatskola tiks slēgta augusta beigās. Šī izglītības iestāde atradās tālu no visām apdzīvotām vietām. Bērni ar īpašām vajadzībām skolā dzīvo internātā, apgūv mācību programmu apvienotās klasēs, bet pēc pamatskolas beigšanas šeit bija papildus iespēja iegūt ēdināšanas pakalpojumu sniedzēju un galdniecības iemaņas. Katrā ziņā vietējie skolotāji un iedzīvotāji saprata, ka kaut kad jau tas notiks, jo bērni skolā palika vien mazāk un mazāk un mazāk, bet notikās. Varbūt, ka tāda ātrāk negaidīt nāvi vieglāk nekā ilga mocīšanās. Iemesls šādam solim ir skolānu skaits. Pēdējos 3 gados audzēkņu skaits sarucis no 47 līdz 27. Ventspils novada domas sēdē vairākums deputātu nobalsojuši par skolas slēgšanu, kā risinājumu izvēloties audzēkņu integrēšanu citās novada skolās. Tomēr ir liela materiālā bāze un telpas. Mēs tā kā vēl cerējām, nu, ka viņi palīdzēs un mūs glābs, bet nu, tad nezinu. Neviens mūs neglāb, un mēs esam tur, kur mēs esam. Mēs nevienam neesam vajadzīgi. Skolā strādāja 33 darbinieki, ar kuriem šobrīd darba attiecības jau pārtrauktas. Tos bērnus, kurus nevar integrēt vispārējās izglītības iestādēs, turpmāk apmācīs arī kaimiņu novadā, Kuldīgas Pelču specializētajā centrā. Lēmums patiešām bija ļoti, ļoti smags. Faktiski tas ir arī Izglītības zinātnes ministrijas uzstādījums, kad jābūt ir pietiekamam izglītojumam skaitam šajās izglītības iestādēs, jo šīs iestādes tiek finansētas pilnībā no valsts budžeta līdzekļiem. Puzes novada esošās specializētās internātskolas situācija vērtējusi arī Izglītības un zinātnes ministrija, kas uzsver, ka skolas slēgšana esot tikai un vienīgi pašvaldības lēmums. Tiek ieviests modelis skolēns pašvaldībā. Tas nozīmē, ka pašvaldībām ir gan lielāka atbildība, gan lielākas tiesības lemt par savām izglītības iestādēm, gan vispārējām izglītības iestādēm, gan arī speciālajām skolām, jo pašvaldības vislabāk zina situāciju uz vietas un kā būtu labāk pašvaldībā dzīvojošajiem bērniem. Tikmēr Anahites pamatskolas pedagogiem aizvadīts īpašs atvadu koncerts. Mūziķi, izpildot Imanta Kalniņa un Mārtiņa Freimaņa dziesmas skolas tūmā, vēlējās pievērst uzmanību tam, ka Ventspils novadā būs par vienu mācību iestādi mazāk. Tur, kur ir skola, tajās vietās notiek dzīvība. Un, nu, šobrīd grūti saprast, kāds ir tas lielais mērķis, kas slēpjās aiz šiem likuma burtiem, kāpēc tādas mazas skolas vairs nedrīkst dzīvot, bet mēs to piedzīvojam, ka viņas viena pēc otras vairs ciet. Manuprāt, mēs jau daudzās vietās ieraugam, kā šī vieta izmainās, kad skola ir bijusi jau gadu divus ciet un dzīve pieklust. Šobrīd Latvijā darbojas 46 speciālās izglītības iestādes dažādos Latvijas reģionos. Gonda Pūrnieciņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.